bakalaura, vai tu jau esi izlēmis, kur dosies mācīties pēc 9. klases? Es gribu iegūt mūsdienīgu izglītību, tāpēc es laikam došos uz vidusskolu, bet pēc tam uz augstskolu. Bet vai tu zini, ka Latvijā darbaspēkam ar augstāko izglītību pašlaik ir pārprodukcija un tādēļ problemizēta arī nākotnē? Būs pieprasīta kvalitatīva dažādu darbu speciālisti, tāpēc es došos mācīties uz Rankas Arodu vidusskolu. Jo tur pēc 9. klases var apgūt divas dažādas izglītības programmas – kokizstrādājuma izgatavošana un ēdināšanas pakalpojumi. Pēc galdnieku un pavāru profesijām darba tirgu ir ļoti liels pieprasījums, un tas tiek prognozēts arī nākotnē. Tās savas vērtības un tradīcijas ir saglabājušas cauri gadu desmitiem, un aktualitāti nav zaudējuši pat mūsdienu modernajā un mūsdienu steidzīgajā dzīves ritmā. Pavāra profesija ir un būs pieprasīta visos laikos, jo tikai labi paēdis cilvēks ir apmierināts ar dzīvi un laimīgs. Pavāri veic pārtikas produktu pirmapstrādi, gatavo un noformē ēdienus, strādā komandā. Mūsu audzēkņi, kas beiguši pavāru programmu, ir spējīgi strādāt labi apmaksātos darbos dažādos prestižos restorānos un viesnīcās Latvijā un ārzemēs, kā arī uz kruīzes kuģiem. Koks šodien ir moderns nākotnes materiāls, videi draudzīgs, kā radīts dizainam, piemērots dzīves telpai un emocionāli iedarbīgs. Būvistrādājumu galdnieks izmanto, montē, uzstāda dažādus koka būvistrādājumus, arī kāpnes, logu un durvi blokus, kā arī veic koka izstrādājumu, remonta un atjaunošanas darbus. Galdnieki nereti nodibina savus galdniecības uzņēmumus vai atrod darbu mēbeļa ražotnēs restaurēšanā, celtniecībā un citur. Skolā ir paredzētas programmas arī tiem jauniešiem, kas jau ieguvuši vidējo izglītību un viena gada laikā var iegūt pavāra vai galdnieka profesiju. Šajā programmā var mācīties vidusskola absolventi, kas nav turpinājuši mācības augstskolā, vai tie, kuri jau strādā, bet nav nepieciešamās kvalifikācijas. Mūsu priekšrocības ir mūsdienīga profesionālā apmācība, skola realizē Eiropas sociālā fonda projektus, draudzīgs audzēkņu un skolotāju kolektīvs, lēta sadzīve un ēdināšana, iespēja sevi pilnveidot darbojoties pulciņos, viegla atlētika, basketbols, volejbols, futbols, spēka treniņš, tautiskās dejas, vokālais ansamblis. Iespēja saņemt valsts garantēto stipendiju līdz 50 latiem un mērķa stipendiju no Eiropas sociālā fonda līdzekļiem. Pirmajā kursā līdz 20 latiem, bet otrajā, trešajā un ceturtajā kursā līdz 50 latiem, kas ir nopietnas finansiāls atbalsts ģimenei vai pat ļauj veikt iekrājumus. Tāpat arī 2011. Gadā gan skolā, gan dienesta viesnīcā realizēs siltināšanas projektu. Rankas Arodu vidusskolas kolektīvs strādā, lai jaunieši, kuri atnāk pie mums mācīties, iegūtu pārliecību, ka tieši viņi ir vajadzīgi un noderīgi, ka viņi kopā ar citiem spēj daudz ko izdarīt. Rankas Arodu vidusskolā skolotājs nav tikai likumu, definīciju, teoriju skaidrotājs un sliktu atzīmi licējs. Te skolotājs ir tas, kurš iemāca domāt, saprast, spriest un nepadoties. Ja esi izlēms iet profesionālās izglītības ceļu, kas ļaus tev droši vērties nākotnē, tad zini, ka Rankas Arodu vidusskola tevi gaida.